svarīgi. Svaguma šāviņš ir grūti apgriezties, grūti novērtēt, tāpēc ir tikai jātērē tur. Tagad gan trīs durens ir precīzi, nu tā kā paredzēts. Viņš jau apmulīts, ka mēs nebūtu. Bet ar to, ka laikā būtu tās lielās emocijas, tas ir tuvāk stāvēties tur. Mēs šodien varam droši teikt, ka šie cilvēki, kur vēnās, ir benzīna. Es saprotu, ja sabiedzējumi, ja ir asinīs, tad tas ir nigrols. Eļojieties jūs arī ar kaut ko īpaši. Thank you.